Uri, kas tam ar zeķēm? Ar vienu zeķi. Es ar riteni atbraucu. Bet tagad tu nebrauc ar riteni, ņem ārā. Jā, bet es vakarā braukšu. Sorry, jā, pareizi. Jā. Tev nav jaunas brilles. Kas? Tev jaunas brilles. Nē, nē. Tas ir Omis, es nevarēju no rīta atrast. Omi arī mīnusi. Nē, Omi plus, tas ir lasāmās kaķits. A viņas palīdz? Nē, bet nu, brilles ir brilles. Brilles ir brilles. Man tiesībās rakstīts, ka man ar brillēm jābrauc. Tad jau jā. Ja noķers. Ja. Labāk, lai nenoķer. Labāk, lai nē. Kā tu esi aizbēgi? Oto! Ha? A pa ko tu bērnībā gribēji kļūt? Es gribēju būt modelis. O! Nu, no, kāpēc nekļuvi? Ko? Kāpēc nekļuvi? Es ne... Nesanāca. Varbūt esi pārāk gudrs. Nu, abi nevar būt. Nē. Abi nē. Nē. Abi nē. Vai nu skaists vai gudrs? No jā. A tu... Es arī gribēju būt par modeli. Jā. Jā. Ko tu nekļuvi? Es esmu neglīts. Kā tu zini, kas tev teica? Mana mamma teica, ka es esmu neglīts. Ulrik, ko? Tu esi neglīts. A tev mamma ir vairāk tā kā... skaista vai... Man mamma ir gudra. Ko? Tu esi neglīts. Ulrik. Es varētu vairs nejokot par manu izskatu. Man nedaudz sāp. Piedod. Ok. Zini, kas ir? Nu? Aiz pārtiņas jau nevar redzēt. Oh,